Pienākuši pie Porsche GT3 kapa. Paskatīsimies, kas mums te notiek. Augsts vēl. Vienīgais no Porsche šeit ir emblēma. Bet te viss pavisam savādāk izskatās. Kas kura podziņa ir, pasaka? Tās ir tālās, es tagad midžinu gaismiņas. Tas ir radio podziņa. Apēc, kam tev vajag midžināt gaismiņas? Tas ir, lai patraucētu dalībniekiem pārējiem. Un arī, ja brauc... Drīkst darīt? Drīkst. Sportā drīkst. Radio, tas ir, lai startētu mašīnu, tā kā krenkot. Paga, ne jau radio, bet tev rācija. Rācija, jā. Sazināties ar komandu. Kaut kādu radio. Sazināties ar komandu, tas ir. Tālāk tas ir iedarbināt mašīnu, lai nebūtu jāspiež šīta podziņa, ir iespēja uz stūris arī uzspiest. Tu negribi spiež šito? Tālu, šito vieglāk. Labi. Tad ir šeit ir kļūda kāda izmetusies, tev vajag apstiprināt, ka tu esi viņu saņēmis, tad nospiedzam šo atpakaļgaitu, ko es stāstīju šeit, nospiedz sajūgu atpakaļgaitu un tad tikai ir iespēja ielikt viņā. Tad tas ir pitlimiters, kad jābrauc ir pitstopā uz 50 obligāti. Tas ir, ja tu vēlies datos atzīmēt kādu kļūdu, šitais ieslēdz loktīrītājs. Tālāk ir Fulkoks Yellow, kad ir bīstamība trasē, tad jābrauc ir uz 60 km/h. Tas arī kā kruīzes strādā. Un arī padzerties poga, tas ir vajadzīgs dzēriens. Te nāk parasti trubiņa, tagad viņi ir izņemta ārā, nāk un dod ūdeni. Braucot garās gonkas svarīgi. Jā, bet tādu vajadzētu arī normālajās mašīnās. Jā, vajadzētu. Tas ir ļoti īstenībā praktisks variants, kā garos gabalus nobraukt. Un tad šis maina displeju. Ļoti daudz opcijas, ļoti daudz informāciju braucējiem. Ļoti daudz ko var uzzināt. Trase pat ir. Gan pirmajai sacīkstē panelis, otrajai sacīkstē kvalifikācijai savus panelis. Un to mēs visu varam paši arī mainīt, lai būtu katram braucējam personalizēts, ar ko viņam vajadzīgs to redzēt. Nu, skarbi! Tā mēs ieskatījāmies panelī. Tagad bišķi. Porsche GT3 kaps. Lietuviešu komanda brauc autosūces sacensībās, kur brauc arī Latvijas pilots Valters Viedrs. Mums viņš pastāstīja bišķi par to, kas te notiek. Un tas viss notiek Latvijas gada auto pasākumā.